Rudolfs Balcers pērn komandai pievienojās jau pasaules čempionāta norises vietā Dānijā. Viņš bija komandas labākais vārdu guvējs pretinieku sarūktinot 4 reizes. Šoreiz viņš ieradies laicīgāk un aizvada pilnvērtīgu treniņu procesu. Balcers šosezonu debitēja Nacionālajā hokeja līgā. Ottawas Senators rindās viņam 36 mačos 14 rezultātu punkti. Jā, ir savādāk. Pagājušajā gadā sanāca tā, ka uzreiz uz čempionātu. Es domāju, ka tikai labi atbraukt patrenēties, jo, kā teikt, man tagad ir neliela pauze bijusi un kaut kā ieiet apakaļ tajā ritmā un saspēlēties ar čaļiem. Tā kā es domāju, tas tikai labi. Kurš vēl tāds mirklis, kur pirmo tu atceries par šo sezonu? Es domāju, pirmais gols noteikti. Tāds, es domāju, nevar aizmirst. Bija diezgan forši, ka tik ātri arī sanāca viņu iemest. Tas kaut kā deva to stimulu uz priekšu. Kā jau teicu, es darīju visu, lai tur paliktu līdz sezonas beigām. Un es domāju, ka es parādīju, ka es varu spēlēt. Būtu bijis forši, būtu vēl vairāk punktu, kā teikt, un vēl būtu varbūt iemest pāris gols, bet kā ir tā ir. Un es domāju, es zinu, es vismaz sev parādīju, ka es varu spēlēt tādā līmenī. Komandas sastāvā ir vēl viens hokejists, kurš šosezonu debitēja NHL, Teodors Bļugers. Viņš Pittsburghas pingvieniem palīdzēja iekļūt izslēgšanas mačos 28 spēlēs, viņam 6 gūti vārti un 4 rezultatīvas piespēles. Ir labi tagad, ir tāda intensīva darba, jaunas no klubi, daudz atšķirīga tā sistēmas, viss tā taktikas. Šodien ilgi uz to darbojamies, un es domāju, tas būs labi, vieglāk būs tā kā būt gatavi spēlēm čempionātu, tāpēc, ka ir laiks patrenties, būs pārbaudes spēles vēl, un es domāju, tas palīdzēs mums abiem diviem. Kopā ar komandu beidzot ir arī Laurs Dārziņš. Kamēr viņš nebija pagarinājis līgumu ar Rīgas Dinamo, viņš slidoja individuāli. Pērn Laurs pasaules čempionātu izlaid traumas dēļ. Jā, protams, kolektīvā vienmēr ir grūtāk, bet tajā pašā laikā labāk, protams, gatavoties, jo ir citas tāds nianses un jāslēdz galva arī klāt. Teiksim, jā, ja tu viens slido, tur ir intensīva, bet nav jādomā. Tev vienmēr tev pretīm ir kaut kāds partners, pretinieks un tas viss kopā ar Boba taktisko zīmēm. Tā kā, jā, gan jāslido, gan jādomā. Ir šobrīd, jā, tāds intensīvs sagatavošanās periods. Laikam jau ieiet tajā sistēmā ir vieglāk, tāpēc, ka trešo gadu ir viens treneris. Jā, esam apbružājušies ap šito sistēmu un visi esam noticējuši un mēs arī esam redzējuši rezultātus, ka šī sistēma nes augus. Tā kā mēs uzticamies treneru korpusam, cenšamies izpildīt un slidot pa tām līnijām, kurām treneris grib. Cik ļoti pats gaida tās Šveices spēles? Kādu laiku nav sanācis uzspēlē? Jā, jo spēle ir treniņš, spēle ir kaut kas cits. Tāpēc jā, būs labi pārbaudīt ķermeni, kur viņš atrodas. Tad skatīsimies, kā reaģēšu uz tām slodzēm un kādus lēmumus pieņemšu. Un ja kaut kas trūkst, tad vēl būs laiks piestrādāt. What about the goalie line? How much do you know what the goalies? Yeah, well, we have Goody and we had Griegzer 2 years ago, and we had Ausens in Minsk in November. So I know those three goalies. The beauty of our situation is, like Goody brings, like lots of experience. American League, KHL, Olympics, and he's a competitor. I love this guy. Like every time he gets on in the net, he's a fighter. He's gonna work until the last second, so he wants to give us a chance to compete. And looking at the 2 games that he played against Team Russia, he was outstanding. No komandas atskaitīts uzbrucējs Māris Bičevskis, bet tuvākajā laikā komanda pastiprinās 3 aizsargi. Pat par Čehijas čempionu kronētais Gunts Galviņš, Krievijas augstākās līgas čempions Edgars Siksna un Amerikas studentu čempionātā spēlējošais Jānis Jaks. Pirms pasaules čempionāta Latvija vēl aizvadīs 2 pārbaudes spēles 3. un 4. maijā izbraukumā tiekoties ar Šveici. Abi mači LTV 7 tiešraidēs.